Jau nedaudz iezīmēja, ka šis jautājums par pieminekli Pārdaugavā, nu viņš alaži uzturēts politiskajā dienas kārtībā ar zinām regularitāti ir bijis jau ļoti ilgstoši. Arī sabiedrībā tas vērtējums nav bijis viennozīmīgs. Jūsuprāt, vai šobrīd kaut kas ir mainījies? Nu, protams, ka ir mainījies. Karš Ukrainā mainīja droši vien lielas daļas cilvēku viedokli, ko arī mēs droši vien varējām novērot 9. maijā, kur pretēji iepriekšējo gadu nu, tādām milzīgajām svinībām tagad bija nu, salīdzinoši pieticīgi, kas nozīmē to, ka daudzi no tiem, kas iepriekš tur bija pulcējušies, nolēma tomēr neiet un tāpēc, ka šim piemineklim nu, ir noteikti cits jau simboliskā vērtība arī viņu acīs. Okupācijas muzeja direktori Solvit Vīpe pirms brīža sacīja, viņas vērtējums bija, tas nav vēstures piemineklis, tas ir Krievijas propagandas ierocis. Šī izpratne ir vairojusies? Nu, noteikti, jā. Un es domāju, ka tas, ka tas ir bijis no tāds propagandas ierocis, tas ir bijis vienmēr skaidrs, nepavelti. Šis piemineklis tika izveidots uz Brīvības ielas as, tā kā tāds nu, pretmets Latvijas nu, brīvības piemineklim. Tā kā, nu, tur, tas ir bijis vienmēr skaidrs un tagad tas ir bijis kļuvis vēl skaidrāk. Bet nu, gadu no gada mēs līdz šim esam varējuši redzēt, ka tur ir ļoti daudz cilvēku, kas pulcējas 9. maijā, neskatoties uz mēģinājumiem pie mums skaidrot, kāda ir tā mūsu vēstures realitāte, kāda ir tā mūsu vēstures uztvere un kāda ir mūsu šī pieminekļa uztvere par tā nozīmi un ko tas simbolizē. Vai tas, ka pieminekļi tagad nebūs, vai šajos cilvēkos viņu pārliecībā tas kaut ko mainīs? Nu, pirmkārt, es domāju, ka tas apgalvojums, ka mēs esam centušies skaidrot, nu, mēs esam skaidrojuši droši vien vairāk paši sev nekā tiem cilvēkiem, kas tur pulcējas. Un tas ir bijis atkārtots atkal un atkal, ka ne visi, kas to pieminekli turēja sev kā svarīgu, ir bijuši nu, tādi pašreizējās Krievijas politikas aktīvi piekritēji. Tie tos aktīvos piekritējus droši vien mēs redzējām šī gada 9. maijā, bet iepriekšējos tur pulcējās daudz vairāk. Un šeit jāņem vērā ir to, ka daudziem Latvijas iedzīvotājiem, galvenokārt krievvalodīgajiem, nu, tā vieta viņu vieta mūsu kopīgajā sabiedrībā ir bijusi ļoti neskaidra. Un pēdējos gados, es pat teiktu, nu, kopš preambulas pieņemšanas un ne tikai, tā vieta ir kļuvusi nu, vēl neskaidrāk. Un šiem cilvēkiem, kuri nevarēja un joprojām nevar identificēties ar latviešu etniskumu, ar latvisko nu, tādu identitāti. Šis piemineklis bija tāds kā pieturas punkts, kas viņiem ļāva savā ziņā nu, atrast kaut kādu, nu, kaut ko, kas viņus saista šeit. Nu, tas tāds simboliskā nozīme. Un tas, kā jau es teicu, nevienmēr sakrita ar to, ka šie cilvēki varētu atbalstīt to pašreizējo nu, režīmu, kas ir Krievijā. Jā, bet tas nu, no tā, ko jūs sakat, iezīmē ļoti sarežģīta situācija, jo nu, viens ir nojaukt pieminekli, tas visticamāk tad neatrisina visu tās problēmas, kas savstarpēji pastāv mūsu sabiedrībā, lai gan amatpersonas mēs kaut arī šorīt sākot pusdienu laikā ziņu speciālu izlaidumu mēs no Rīgas mēri dzirdējām vairāk kārtēju uzsvērumu, ka pieminekļa demontēšana nav vēršanās pret kādiem. Nu, jā, nu, tas, bet jautājums ir, vai tas ir arī pietiekoši skaidrs visiem tiem cilvēkiem, kas tur gāja likt ziedus, pamatojot to ar piemiņu par savas, nu, piemēram, ģimenes vēsturi, par saviem
saviem senčiem, par saviem vecstāviem, kā parasti tas tiek teikts, ja, kas ir krituši otrajā pasaules karā, un kur šie cilvēki, nu tā tīri cilvēciski, tur cieņā, tāpat kā mēs visi turam cieņā savus senčus. Un cik man zināms, un mēs te mazliet arī pētām pašlaik nu, dažu šo grupu pārstāvju uzskatus un to, kā viņi uz šīm lietām skatās. Tā latviešu attieksme pret šo pieminekli daudziem cilvēkiem Latvijā ir bijusi pilnīgi neskaidra. Respektīvi, es pieļauju, ka daudzi tīri pēdējā laikā no sev atklāja, ka dīvainā kārtā daudziem Latvijā šīs piemineklis vienmēr ir saistījies tikai un vienīgi ar okupāciju. Nu, tie cilvēki, kas gāja pie šī pieminekla 9. maijā, droši daļa no viņiem pat nenojaut to, ka latviski runājošā latviešu vidē šis piemineklis ne ar ko citu nav asociējies. Ja, ka tam nekad nav bijusi kaut kāda atbrīvošanas pozitīva piesaņa. Nu, piedodiet, no otras puses noteikti arī ir cilvēki, kuriem šķiet, ka Latvija nekad un nav bijusi arī okupēta. Līdz ar to tas jautājums, vai protams, tiešām jā. Cik ir iespējama situācija, ka visi arī pēc šādiem soļiem, nu, ka visus var mēģināt justies piederīgi, likt viņiem justies piederīgi? Nu, protams, ka tas ir jautājums par integrāciju, ļoti, ļoti lēns process, ko nevar ļoti ātri pārmainīt. Ja? Mēs zinām, ka, nu, paskatoties tīri uz savu pēko pieredzi, kā mēs dzīvojām, es, piemēram, un mani vecāku paaudze uzauga, nu, tādā pilnīgā, simtprocentīgā padomju ideoloģijas it kā garā. Tajā pašā laikā ģimenēs tie uzskati, kuros mēs turējām kā ļoti nozīmīgu savu neatkarības nu, ideju, tie tika uzturēti, neskatoties uz to, ko mums mācīja skolās, kas norāda uz to, ka šis process ir ārkārtīgi ilgs un lēns, un tas nu, neatiec tikai un vienīgi uz to, ka mums skolās vai televīzijā saka kaut kādu, nu, māca vienu kaut kādu aspektu vai uzskatu. Tas, kas notiek ģimenēs, ir pavisam kaut kas cits. Un tas mainās ļoti lēni. Tas mainās ļoti lēni, bet līdz ar to tas jautājums, jebkurā gadījumā paliek, mēs šodien gaidām, ka mēs pieredzēsim to, ka mainīsies Pārdaugavas panorāma Rīgā. Tas notiks šodien agri vai vēlu, visticamāk, vismaz tie solījumi tādi šodien ir, bet tad ko jūs gaidītu, kam būtu jāsako rīt? Nu, jā, tam kam būtu jāsako ne tikai rīt, bet arī aizparīt un tālāk, ir mēģinājumi stiprināt šo mūsu sabiedrību kā pilsonisko nāciju, kurā dažādiem cilvēkiem ir vieta. Turklāt arī nu, tāda jēgpilna pārliet, nu, tāda situācija, kurā veidojas pārliecība par to, ka šeit mums ir tādas vērtības un tādi uzskati, kas saistās ne tikai ar latviskās identitātes nemitīgu atkārtošanu, ja, bet kas principā ir demokrātijas, brīvības un tā tālāk vērtības, kuras ir nozīmīgas visiem Latvijas iedzīvotājiem, nedalot tos tajos, kuriem it kā šeit ir vairāk vieta un mazāk vieta. Paldies jums par šo vērtējumu. Tad integrācijas procesam ir jāturpinās. Jāturpinās integrācijas procesam. Tā sociāla antropologs Klaus Sedlnieks. Paldies jums par sarunu.